Šorīt pie mums rīt panorāmā jau 8 un 1 minūte, un tu sapināsim. Jā, tu tad pastāstīsi par laika prognozēm. Labrīt! Labrīt! Saulaini sākusies šī nedēļa, un laiks jau pakāpeniski kļūst siltāks nekā tas bija brīvdienās. Pēcpusdienā lielākajā valsts daļā temperatūra 21-24 grādu robežās, siltākais laiks Kurzemes dienvidrietumos un Rīgas apkārtnē, bet vēsāks būs Rīgas līča piekrastē posmā no Jūrmalas līdz Kolkai austrumu vēju dēļ, tur temperatūra ap 18-19 grādiem. Rīgā tātad arī skaidras debesis, saulaina diena un temperatūra līdz 23-24 grādiem. Nākamās divas naktis vēl būs diezgan dzestras ar minimālo temperatūru 5-11 grādi piekrastē līdz 13-14 grādiem, bet dienas arvien siltākas. Trešdienas pēcpusdienā gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā 23-27 grādi, atkal vietām Rīgas līča piekrastē vēsāks. Un laiks saglabāsies sauss, saulains, bet nedēļas otrajā pusē pie mums ieplūdīs mitrāka gaisa, līdz ar to naktis kļūs jūtami siltākas. Savukārt pēcpusdienās, sākot ar piektdienu, vietām veidosies arī pa kādam lietus un negaiss mākonim, piektdien lielāka iespējamība Kurzemē, bet brīvdienās jau arī citos Latvijas reģionos. Ir 8 un 2 minūtes. Šobrīd turpināsim ar ziņu aktualitātēm. Nacionālajai bruņoties spēki aicina jauniešus brīvprātīgi pieteikties 2024. Gada janvāra iesaukumam Valsts aizsardzības dienestam gaisa spēkos. Pieteikumi tiks gaidīti līdz šī gada 15. jūlijam. Gaisa spēki nodrošina Latvijas gaisa telpas kontroli un aizsardzību. Šajā vienībā ir daudz dažādu profesiju, kuru nav citās vienībās. Piemēram, lidotājs, ugunsdzēsējs, gaisa kuģu tehniķis.